Teļus un lasīju grāmatu, viens teļš pie Rīma un apēda grāmatu. Ar visiem vākiem, ar visu līmi, tā latviešu valodas mācība bija. Ko nu lai iesāku, ko nu lai daru, parīt jau eksāmens, kā atbildēt varu? Vietā uz skolu Es tagad teļam saku Bet šis mani valgā akcī Uzlūko kā traku Ej manā vietā uz skolu Es tagad teļam saku Bet šis mani valgā akcī Uzlūko kā traku Protams, es dabūju divi, to vasarā izlabot ceru. Vainīgo katru dienu es pēru. Es tagad teļam saku, bet šis mani valgā akcīt, uzlūko kā traku. Vai vada vietā uz galvu? Es tagad teļam saku, bet šis mani valgā akcīt, uzlūko kā traku. Cool.